Nu jā, bet nu gan par šo dienu aktualitātēm turpinām. Skolotāji, mācītāji, gidi, tulki, izziņu centra, telefona operatori, pasākumu vadītāji, TV un radio diktori un visi, kuri ikdienas darbs ir runāt vai varbūt dziedāt. Nākamais stāsts ir radīts tieši jums. Tajā iepazīsimies ar neparasti aizrautīgu jaunu vīrieti, elpas treneri, balss nostādītāju un novaināto balss saišu stiprinātāju vārdā Arturas Burke. Viņš vērojot un pētot pats savu elpošanu un balss saišu uzvedību izstrādājis vairākus desmitus vingrinājumu, ko par efektīviem atzīst un rekomendē autoritātes gan vokālajā mākslā, gan balss saišu ārstniecībā. Lūk ieskats viņa tehnikā. Ārsta Dina Sumeraga vārdu dzirdējis katrs, kurš kaut reizi saskāries ar balss saišu nebūšanām. Viņš palīdz Latvijas operas dziedātājiem un daudziem citiem, kā darba instruments ir balss. Kad tradicionālā medicīna nevar palīdzēt, ārsts rekomendē Arturasu. Viņam ir panākumi ar tādiem arī pacientiem citreiz, kuras varbūt tāda tradicionālāka medicīna nespēja uzlabot šo te balss skanējumu. Starp citu arī atzvanīja viens mācītājs man un teica lielo paldies, kad Arturas viņam palīdzēja. Arī Jāzepa Vītola mūzikas akadēmijas docētāji Antra Jankava Bigača jauno elpas treneri uzteica par nesavtību centienos dalīties ar pašu atklātajiem elpošanas noslēpumiem. Tas, ko viņš ir atradis, un tas ir tieši tas būtiskais, ka viņš to ir atradis caur sevi, caur saviem meklējumiem. Viņš tagad darbojās diezgan aktīvi kā tāds veselīgās, pareizās dziedāšanas sūtnis. Un es domāju, ka to ir daudzi, nu, redzot jau to, ka viņš strādā ar koriem, ja, un daudz diriģenti viņi arī ļoti nopietni uztver. Es to redzu kā ļoti veselīgu un pozitīvu lietu. Un pareizas elpošanas, skanīgas runas un pareizas dziedāšanas sūtnis nav viss augsti izglītots un pašapmierinātības lutināts jauneklis. Arturas Burke, iepazīstoties, saka, es esmu Lietuvas pilsonis, bet Latvijā dzīvoju 10 gadus. Lietuvā es biju tāds, nu teiksim, tāds urla, runājot tādā tautas valodā. Un man pagadījās būt tajā muzikas nometnē, kur bija kaut kādi 50 latviešu. Mūzikas skolotāji, dažādi instrumenti no visas pasaules sabraukuši un 100 dalībnieki. Un es tur pavadīju 10 dienas. Un es pamanīju, ka var dzīvot arī un domāt kaut kā savādāk. Kļūstot par rīdzinieku, Arturas apmeklējis vokālās nodarbības, taču atbildes uz saviem jautājumiem tur neatradis. Arī naudas nodarbībām pietrūcis. Rezultātā elpošanas noslēpums balss labskanībai atklājas saviem spēkiem. Jāstāv uz elkoņiem un jāelpo. Un cik vien varat izelpojiet caur degunu, tā lai vēders sažņauzas, un cik vien varat ielpojiet. Balss pamodināšanai agrā rīta stundā Arturasam ir pavisam vienkārša recepte. Vienkārši paņemt vienu noti un dziedāt viņu cik ilgi vien vari, līdz saraujās vēders, tas ir... Un trīcē tas ir normāli, un nu, tad jūs arī sajūtīsiet to, ka jo tukšāks jūs kļūstat, jo balss paliek tāda skanīgāka. Arturas ir elpas treneris arī vienā no labākajiem Latvijas koriem – Sola. Viņš man apstrādāja kādas pusstundu 45 minūtes, un es sapratu, jā, pāris lietas es noteikti no tām esmu gan pats domājis par šādām lietām, gan varbūt arī kāds vokālais pedagogs man to kaut ko vismaz daļu no tā izstāstīs, bet tādā vienā konkrētā lielā tādā kopainā ar mani neviens par šīm lietām nav runājis. Šobrīd Arturas krājumā ir ap 50 dažādiem balss un elpas vingrinājumiem. Trenera sapnis ir vingrinājumus sistematizēt, ierakstīt DVD un padarīt savu 8 gadus ilgo pētniecības darbu pieejamu ikvienam, kurš grib skanēt labāk. Madara Rudzīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.